atrodos Vecrīgā, trešdienas vakarā, kad notiek Čempionu līgas mači. Un biju šeit, lai paskatītos Čempionu līgu, bet ne jau tāpēc, lai iedzertu alu, izklaidētos, atpūstos, bet vairāk tāpēc, lai pavērotu Hearts fanus un aprunātos ar viņiem, saprastu, kāda ir viņu būtība. Kopumā kā cilvēkam ir ļoti draudzīgi, viņi ir sirsnīgi. Viņi mūs šodien arī mani, Kristianu Kareļinu, ar kuru nedaudz satikos, apskāva un sacīja, ka mēs šodien esam draugi, rīt mēs būsim pretinieki, bet šodien mēs esam draugi. Un pēc tam viņš piebilda, arī rīt mēs būsim draugi, lai laukumā uzvar stiprākais. Un vienalga, kurš būs uzvarētājs, zaudētājs apsveiks uzvarētāju un viss būs kārtībā, mēs kopā dzersim alu. Tā ka viņi ļoti tādu pozitīvu grūdienu šeit dota, pozitīvu atmosfēru dot, viņi ir ļoti lielā skaitā. Tiešām visa Vecpilsēta ir aizņemta ar Hearts līdzutējiem no Edinburgas. Un visi gaida spēli. Cilvēki iet prom no darba, nesaprot, kas notiek. Hearts jautrība turpinās jau trešo dienu. Viss augsts, nevis notiek. Funny Fox un kafejnīca. Tā būs visvairāk šī UEFA konferences līgas grupu turnīra mača. Skotu fani ir tie RFS fani. Katrs savā stadionu pusē. Un ir tad ir tajā vietējā iedzīvotāja Latvijas, kuri ir vienkārši, es pieļauju, ļoti daudz intereses pēc ir nopirkuši šovakar biļeti, jo beidzot mums iet, beidzot ir jāaiziet pastīties, kāds tas futbols ir un kas vispār tas tāds ir. Tenī brīdī, kad tu sēdi, redzi, ka skoti ir vairāk un skaļāk, un mūsējie arī bļauj, tad saprot lūdzu tenī brīdī, ka vaini ir tevī. Jo bļauj gan skoti fani, gan RFS fani. Tu esi tas neizlēmīgais, kurš it kā arī ir Latvijas un RFS atbalstītājs, kurš sēž un klusē. Man šeit mums tā mentalitāte ir jāpārvar. Es saprotu, ka futbola kultūra atbrauc tagad pie mums, bet parādam, ka mēs arī esam sagatavojušies, ka mēs zinām mājas darbu, mēs esam to izdarījuši un mēs, protam, padziedāt līdzi un pasaukt. Tad jau viss būs kārtībā. Mēs esam vairākumā. Viņu aktīvie, skaļie, viņiem vienkārši futbols ir asinīts, viņi tāpēc tas 1500 vai 2000, cik viņi tur būs beigās. Oficiāli viņi nopirka 1000 biļetes, bet, protams, ka iespējams viņi nopirka arī dažas biļetes, varbūt ne dažas, kaut kur pārējos sektoros. Un kopumā arī viņu presa sekretārs un arī viņu pārstāvja teica, ka diezgan miermīlīgi fani, bet, nu, protams, ka tik liels daudzums, tiek lietoti arī dažādi dzērieni, kas varbūt iespējams nav kola un nav sprites. Viss kaut kas ir iespējams, bet es esmu pārliecināts, ka arī mūsu apsardzes darbinieki ir gatavi un es ļoti ceru, ka nekāda incidenta nebūs un viss būs labi. Tu esi gatavs pavilkt līdzi mūsu fanus, uzņemties kaut kādu līderību arī tribīnēs, vai tev visu savu balsu dziesmām? Esmu absolūti gatavs uzņemties iniciatīvu, bet man tas nav jādara, jo RFS ir lieliski fanu sektoru vadītāji, viss fanu sektors labs, es vienmēr esmu tas, kurš piebalso viņiem. Es šodien arī ieliku postu sociāltīklos, lai tie neizlēmīgie, nevis neizlēmīgie, bet tie fani, kuri pirmo reizi varbūt nāk uz futbolu, lai viņi droši nekautrējās un sauc līdz. Un man nekas ar balsa nenotiks. Es dziedu kopš 10 gadu vecuma un uz visām spēlēm, kurām es esmu bijis pēdējā laikā. Ole, ole! Easy game! Pēr labākie! Viņi sen vairs neeksistē. Mojis. Jurī, kāpēc tu uz laukumu šodien neies? Viņš vairs neeksistē! Visi Latvi kopā lecam, hei! Hei! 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 Es
Es varu sēt!